Lauvas laiku notikumu otrā nodarbība. Ja, tātad par enerģiju līdzsvarošanu. Ja, 26. jūlijā mēs iegājām jaunajā planetārajā garīgajā gadā, ja, kad kopā ar Sīrijus un Sauli, ja, atcerieties, kā mēs tur tā jaudīgi svinējām, ja, bija ļoti spēcīgas enerģijas, ja, un uz šī enerģija viļņa, ja, mēs esam pavadījuši. Cik mums sanāk? Viena nedēļa, ja? Jā, viena nedēļa. Jā, un šajā vienā nedēļā, jā, es domāju, arī daudz kas ir interesants sācis risināties, ja? Kaut kādi jautājumi tiek uzdoti pašam sev. Ja, un ja mēs uzdodam jautājumus, mums ir arī iespēja saņemt atbildes. Ja, un šodien mēs iesim, varētu teikt, vēl tādā padziļinājumā, salīdzsvarošanā abu šo pušu, sievišķās un vīrišķās enerģijas, izprašanā un salīdzsvarošanā. Ja, jo mēs zinām, ka viss uz mūsu planētas Zeme sastāv no pretpoliem. Ja, un tātad sievišķais un vīrišķais arī varētu teikt ir šo pretpolu pamatā, ja, bet pretpoli pastāv tāpēc, lai viņus savā starpā savienotu, vai ne? Un bieži vien visa dzīve paiet, lai šos pretpolus izprastu. Un kur tad tie pretpoli dzīvo? Viņi jau dzīvo mūsos. Ja, jo mēs vairāk iedziļinamies un spējam izprast sevi, kā strādā viena enerģija, kā strādā otra enerģija, ja, jo mēs nonākam tādā iekšēji līdzsvarotā stāvoklī. Ja, mēs esam lielākā izpratnē par sevi pašu. Ja, jo visu laiku parādās kaut kādi jautājumi par sevi un par pasauli sev apkārt. Ja, bet tikai ieejot tādā padziļinājumā, ja, mums pašiem ir iespēja iegūt atbildes šiem jautājumiem, ja, un tātad stiprināt sevi pašiem savā esībā. Un pagājušo reizi mēs uzdevām dažādus jautājumus. Un svarīgi ir godīgi uz tiem atbildēt. Un šajā godīgumā, ja, jo tas ir tāds jaunā cilvēka vai vispār cilvēka pamatfiltrs, ja, būt godīgam pret sevi. Ja, jo nevienmēr mums ir drosme paskatīties tajā pusē, kur mēs vēl nepazīstam. Mums viegli ir dzīvot tajā, ko mēs zinām. Ja, un pamatā, ja mēs esam šajā dzīvē sievietes, mēs kaut cik orientējamies tajā sievišķajā enerģijā. Bet, protams, arī ne līdz galam. Bet izprast vīrieti, ja, tas ir pavisam kaut kas cits. Tāpēc jau ir šis teiciens sievietes no Venēras, vīrieši no Marsa. Ja, un izprast dažādas planētas, tas, man liekas, ir visas dzīves un varbūt pat daudzu dzīvju uzdevums. Ja, bet to izdarot, mēs atkal tā kā vairāk zinām sevi, ja, zināt sevi, it kā tik saprotamu lietu. Kā tad es sevi nezinu? Es zinu, tur vārds, uzvārds, dzimšanas datums, dzimu tur, trampam, pam, param, pam, pam. Ja, bet tā ir tā virsējā kārtiņa. Bet tāda dziļa sevis ielūkošanās, sevis izprašana, ja, tas ir, varētu teikt, darbs visa mūža garumā un varbūt pat vēl vairāk. Ja, un tātad šis godīguma filtrs, ja, no kurienes viņš mūsos ir. Ja, un tas, protams, ir mūsu planetārais erceņģelis Mihails. Ja, un Telegram grupā es ieliku arī viņa sievišķo pusi, ja, tātad erceņģeli Mišelu, ja viņu vēl sauc arī par Lēdija ticība. Ja, un tas arī ir tāda interesanta zīme. Ja, es jau sen to zināju, un es ar Mišelu biju satikusies. Ļoti interesanti, ka Glastonbury ir Tora kalns, ko mēs visi zinām, bet turpat rokas stiepiena attālumā ir vēl viens kalns, kas ir tik pilnīgi identisks tam, un aizbraucot uz turieni, mēs sapratām, ka par to kalnu pārvalda erceņģele Mišela, viņa tā sevi nosauc, ja, tā tad erceņģeļa Mihaela sievišķā puse. Ja, un viņi atrodas viens otram blakus, tā kā rokas stiepiena attālumā. No viena kalna var redzēt otru kalnu.
Ja, un tas lika aizdomāties par to, kad šīs enerģijas ir visu laiku blakus viens otram. Ja, tā tad, ja pat tādam vīrišķīgam erceņģelim, ja, ko mēs visi zinām, erceņģelam Mihēlam ir sievišķā puse. Ja, tātad tas nozīmē, ka sievišķā puse it visā. Ja, un tātad ar šo divu enerģiju sabalansētību, ja, tātad erceņģeļa vīrišķā un sievišķā puse, ja, kuri šobrīd ir atklājušies, un jebkuram erceņģelim ir sievišķā puse, mēs ejam arī uz dziļāku savu sievišķās un vīrišķās puses izprašanu un sabalansēšanu. Ja? Sajūtāt, ja, vai tā dikti labi pieslēdzās abi divi, gan erceņģelis Mihēls, gan erceņģele Mišela. Ja? Tātad vīrišķā un sievišķā puse. Protams, ar mums kopā būs šodien Jēzus Kristus, jeb Kristus Jēzus, ja, jo Kristus ir tas viņa garīgais vārds, Jēzus cilvēciskais vārds un Marija Magdalēna. Ja, šis sakrālais pāris, ja, šie divi skolotāji, kas ir ar vien tuvāk zemē. Ja, un arī telegramā es ieliku arī vēl vienu arī jaunu, tādu, man liekas, nekur vēl nebija bijusi, bildi, kur ir Kristus Jēzus kopā ar Mariju Magdalēnu. Un ja jūs šie skolotāji uzrunā, ja, tad aicinu arī viņus pieaicināt savā dzīvē. Un tā kā ņemt pa tādu tā kā enerģētisko paraugu, ja, kuram mēs pakāpeniski tuvinamies. Un arī viņi būs klātesoši šodien mūsu meditācijā, ja, kad mēs kārtosim savu iekšējo telpu, ja, tā tad ejot uz tādu iekšēji salīdzsvarot stāvokli. Un šie jautājumi, kurus ir svarīgi uzdot, un svarīgi ir arī atrast, protams, meklēt un atrast uz viņiem atbildes. Ja šajā laikā, kad ir tik enerģijas spēcīgas, mēs daudz ko varam par sevi atklāt. Ja, un pagājušā nodarbībā es tieši aicināju jūs uzdot šos jautājumus. Ja, kāpēc manā dzīvē ir tā, kāpēc ir tā, kāpēc ir šādi? Un meklējot šīs atbildes, ja jums bija tam laiks, un es ceru, ka bija, mēs varam nonākt pie atbildes, kura ir iekšēji ienes mūsos tādu kā mieru. Ja, nu, piemēram, ja kādam cilvēkam šobrīd vai nav partnerattiecību, vai nav bērnu, ja, vai varbūt viņš tur karjeras kāpnēs nav uzkāps tur kaut kur debesīs, ja, bet viņš sniedzot šo atbildi, ja šobrīd es esmu tajā, un manī ir iekšējs miers, ja, tas nozīmē, kad varbūt dvēsele nav pat to izvēlējusies. Nu, ne jau visiem dzīvē ir paredzēti bērni, ne visiem ir paredzēta tur laulība, ja, vai kaut kāda karjeras izaugsme. Bet, ja iekšēji kaut kas grūst, ja, kad ir kaut kāda tāda neapmierinātība, ja, it kā tu saki, nu, labi, jā, es tā kā pieņemu, nu, šobrīd manā dzīvē ir tā, bet tu iekšēji, nu, kaut kas tur kustās, ja, tu neesi tādā tā kā mīlestības savienojumā. Ja, tad tas tomēr nozīmē, ka šis jautājums nav izstrādāts līdz galam. Ja? Un bieži vien un pamatā šī jautājuma izstrādne aizvedīs mūs uz pagātni, ja? Kur ir palicis kāds neatrisināts jautājums, ja? Vai kāds karmiskais mezgls sasiets, ja? Vai mēs kādā dzīvē esam attiecībā pret kādu cilvēku, nu, ne ļoti labi izturējušies, maigi izsakoties. Ja? Un līdz ar to enerģiju mēs esam atnesuši uz šo dzīvi. Un jāspēj uz to tā reāli paskatīties. Ja mums ir jāizkāp no mazā bērniņa pozīcijas, ja, un no kaut kāda pusauģa pieprasījuma, bet jākļūst ar vien pieaugušākiem. Tādi cilvēki rada zemes nākotni. Ja? Un viņi aizmust pasauli tiešām liek ļoti, ļoti lielas cerības uz mums. Ja, man šodien arī bija tāda interesanta diena, bija vairāk visādi notikumi, un tad pa laikam es tā domāju, nu jā, es visu laiku ar eņģeļiem, jo tur vairāk kā 20 gadus un dienā tā kā ar viņiem tur iedarbojos. Un es domāju, nu, bet, nu, kā tas man? Nu, jā, tas ir mans darbs un tā tālāk.
Bet ko es varu teikt par to arī, kas man šodien tik ļoti labi visas lietas salikās, tik skaisti sakārtojās neilgā laikā. Tā kā tā bija intervija, drīz būs ar mani intervija patiesā dzīvē, un man tur meitene atnāca un safrizēja, un viss tur uzlika man mīļā studenta, un viss tik forši kārtojās, brīnišķīgs fotogrāfs un žurnāliste. Jā, tas nozīmē, redziet, kad tās enerģijas, viņas jau visu laiku tā kā kāpinās, viņas visu laiku ir tādā kā aktivitātēm. Un kad ir vajadzīgs kaut ko iet un darīt, mēs vienkārši esam mobīli. Ja mēs spējam to enerģiju, kas mūsos jau ir sakrāta, tieši tajā laikā, tajā brīdī realizēt. Un tie var būt dažādi pārbaudījumi, ja, ka mums ir kaut kāds lēmums jāpieņem, ka mums ir jāpalīdz kādam cilvēkam, ja, vai jāizsauc tur palīdzību medicīniskā un tā tālāk. Ja. Tātad šis enerģijas uzkrājums, ja, viņš palīdz mums būt jebkurā dzīves mirklī mobilā. Ja, tā ir tā mana pieredze, ko es varu tiešām teikt, ko dod darbs ar eņģeļiem. Ja, un tā ir tā mana prakse, mana galvenā dzīves prakse, un viņa palīdz jebkurās jomās. Ja, par to es arī dalījos ar žurnālisti, kad, ja tu esi izveidojis savu saikni ar sargeņģeli, nu, patiesībā tu esi gandrīz visu savus dzīves jautājumus atrisinājis. Ja, bet, protams, tev ir jābūt visu laiku kontaktā. Un ko es arī gribu, man tā kā no rīta jau eņģeļi pateica un teica, lai es iesaku, ja es domāju, ka daudziem no jums jau ir šī grāmata Mirklis sev. Un, ja nav, tad var pie mums iegādāties vai Rozes grāmatnīcā, jebkurā vietā Latvijā paprasīt. Ja, un viņa, ar ko viņa ir tik īpaša, ka viņa ir maziņa un vienlaicīgi ļoti liela, jo tajā ir viss tas, ko mums vajag. Ja, to var, jo darbs ar sevi būs nepārtraukti, un viņš vēl vairāk mūs kustinās visādos virzienos, ja, lai mums ir instrumenti līdzi, ja mums ir mirklis sev, ko mēs varam savās mazajās sieviešu roksomiņās ielikt. Ja, tad jau mēs ar zināmu ļoti svarīgu instrumentu esam nodrošinājušies. Ja, un kāpēc arī viņi viņu ieteica? Te, protams, ir visi erceņģeļi, bet te ir arī ļoti svarīgas lūkšanas ģimenei un dzimtai, ja? Un lūkšana mammai un lūkšana tēvam. Un mēs šodien ejot uz šo iekšējās enerģijas centrēšanu, ja mums jāsaprot, ka jebkurā gadījumā mums atkal būs varbūt jaunā kvalitātē jāpārskata mūsu attiecības ar mammu un ar tēti. Un tad viņi ieteica tādu praksi katru dienu lasīt lūkšanu mammai, lūkšanu tētim. Ja gribas vēl kaut ko ģimenei vai dzimtai izlasīt, ja, tā tad droši lasam vēl vairāk, ja, bet tā kā varbūt paņēm šo praksi 40 dienas pēc kārtas, ja mēs jūtam, ka mums ir jāsabalansē arī šī iekšējā vīrišķā un sievišķā enerģija, tad izrietošie spēki ir mamma un tēvs, ja, un padedzināt svecīt un 40 dienas palasīt abas divas šīs lūkšanas, ja tādā veidā ienesot tādu iekšējo līdzsvaru. Un tātad, kā tad veidojas, ja mēs tikko mammu un tēti pieminējām, ja, kā tad veidojas šis mūsu iekšējais centrs? Un viņš veidojas caur šo sievišķo un vīrišķo izprašanu un salīdzvarošanu, ja, jo mūsos ir tik daudz pieredzes, iedomājieties. Mēs cik reiz mēs uz zemes esam iemiesojušies. Nu, protams, katram tur ir savs skaits, bet es zinu, piemēram, ka man ļoti daudz iemiesošanās bijušas. Un bezgalīgi daudz ir bijuši sieviešu iemiesošanās, vīriešu ķermenī. Sievišķā ķermenī. Un līdz ar to viss tas simtiem varbūt dzīvju, tas ir tas kopsavilkums, kas mēs šobrīd esam. Ja? Un neiespējami pat ir iedomāties, kas tur viss šajās dzīvēs ir noticis. Ja? Mēs nevaram dzīvot tajā plakanajā 3D, tikai es no savas piedzimšanas, tur tāds un tāds datums līdz šim un šim brīdim. Ja, bet mēs taču neatnākam pliki uz šo dzīvi. Ja? Nu, mēs atnākam pliki ķermenī, bet mēs neatnākam garīgi pliki. Mēs nākam ar ļoti daudziem un dažādām pieredzēm, ar dažādiem ierakstiem. Ja, un līdz ar to ir svarīgi ienest tādu skaidru redzējumu par sevi, skaidru redzējumu,
par saviem priekšstatiem, par savām pieredzēm. Ja, jo caur to skaidrību mēs garīgi pieaugam. Garīgi pieaugam. Un tad mēs spējam uzņemties atbildību par to, kā mēs jūtamies. Tātad, ja mēs spējam uzņemties atbildību par to, kā mēs jūtamies šobrīd, nevis piespēlēt pingpong, es jūtos šobrīd tā, tāpēc, ka tu man tā, es tev šitā. Ja tā mēs varam mūžīgi mūžos spēlēt šo pingpongu un griezt to karmas apli vēl un vēl un vēl, un nekad tas nebeigsies. Bet ja mēs noņemam šo spriedzi, ja, tā tad uzņemoties šo atbildību paši par sevi, ja, un mēs noņemam šo atbildību no citiem, un arī īpaši no vistuvākajiem. Ja, tie var būt mūsu vecāki, mūsu partners, mūsu bērni. Viņi vienkārši spēlē mūsu lugā noteiktas lomas, bet to savu lomu mēs jau katrs izpildām pats. Līdz ar to mums ir jāuzņemās atbildība par savu lomu, par to, kā es te jūtos. Un mēs varam pat nepārmest kādam, ja, vai tur kaut ko pieprasīt, bet šis enerģētiskais spiediens uz tuviniekiem, viņš būs noteikti jūtams. Ja, viņš var būt arī darbā jūtams, ja mēs tur ar kaut ko neesam apmierināti, kaimiņi jutīs, ka mēs ar kaut ko neesam apmierināti. Ja, un līdz ar to mums ir jāsaprot, kādu pasauli mēs apkārt sev radām, iekš kā mēs dzīvojam. Ja, un uzņemoties šo atbildību, ja mēs varam sākt arī to lauku attīrīt, atbrīvot no tās spriedzes, ja, no tām kaut kādām nepatīkamām sajūtām, ja, un tādā veidā radīt apkārt tādu sfēru, kurā mums ir labi un patīkami būt. Un tieši šajā vīrišķā un sievišķo enerģiju sadarbībā šobrīd uz Zemes ir diezgan liels hauss. Es domāju, jūs piekritīsiet. Jā, jo daudzi cilvēki, ne daudzi, bet ir daļa cilvēku, kuriem vēl ir grūti saprast savu identitāti. Kādreiz nebija tas tik izteikti, ja tas varētu teikt, kaut kāds jauns virziens ir parādījies. Mums ir jāsaprot, protams, mums ir jāciena katra cilvēka izvēle. Nav jau par to, ka mēs noliedzam to, bet mums ir jāsaprot, ka tas tomēr arī ir kaut kāds iespējas no pretspēkiem. Jā, tātad sajaukt cilvēkiem galvu vai nezinu vēl kaut ko, jā, jo ja cilvēks nav sapratis, kas viņš ir savā ķermenī, tad tālāk viņa realizācija jau patiesībā ir diezgan nobremzēta un apstādināta. Jā, tāda skaidra zināšana par savu sievišķo un vīrišķo enerģiju, tas ir milzīgs dārgums, ko mēs varam sniegt paši sev. Ja tas ir milzīgs dārgums, ko mēs varam dot savai ģimenei un ko mēs varam dot mantojumā saviem bērniem. Ja tāda skaidra izpratne, nevis tā kā būšana vienā vai otrā pusē, ja, vai mēs aizstāvam mammu vai esam tēta pusē, ja, jo es domāju, jūs arī bērnībā esat piedzīvojuši šādas situācijas. Ja, kad mamma tur bāra tēti vai tētis nosodīja mammu, un tad mums bija tā kā pa vidu jāizlavierē, ja, bet mēs jau mīlējām viņus abus. Ja, bērni mīl savus vecākus, bieži vien neskatoties uz to, varbūt kādi viņi ir tajā brīdī. Ja, bet mums bija tā kā jāizdara zinām kaut kāda izvēle. Ja. Un mēs atradamies šī spiediena ietekmē. Un līdz ar to mēs šodien arī parunāsim par to, kad mums būtu jāpārskata, vai mēs vēl šobrīd, ja, esot jau nobriedušā vecumā, iekšēji nenesam šo spiedienu. Ja, un līdz ar to ar šo spiedienu esību savā enerģētikā mēs nespējam sevi līdz galam realizēt. Ja, tiešām pēc dievišķā plāna, ja, kā tas cilvēkiem ir dots no augšas. Un šīs haoss, kas šobrīd ir uz Zemes, viņš arī atspoguļojas uz mūsu
uz mūsu situāciju uz planētas. Ja? Tātad arī šie nemieri, šie kari bieži vien ir saistīti tieši ar to, kad ir izjaukts šis vīrišķās un sievišķās enerģijas līdzsvars. Un varētu teikt, planētas atgriešanās pie tā, kas viņa patiesībā ir, caur katru cilvēku, caur katru no mums. Ja, kad mēs šo pieredzi sevī sabalansēsim, ja, tad arī mūsos ienāk tāds iekšējs miers, iekšēja pārliecība par sevi. Un tādā veidā arī mainās planētas vibrācijas. Ja, bet kamēr ir šis haoss, tas nav iespējams. Ja, patiesībā šo ceļu mēs ejam un iesim vēl un vēl. Man liekas, ka šī tēma nav līdz galam vēl novērtēta, tāpēc, ka mēs vēl neesam bijuši spējīgi līdz galam tajā iedziļināties. Ja, jo, lai tajā iedziļinātos, ja mums ir daudz, kas arī jāpārvērtē sevī pašā. Ja, bieži vien tas sievišķais, vīrišķais, viņš aiziet tā kā pa virsu. Ja, tāda, bet, kārtiņu pa kārtiņai, ja mēs viņu ņemam nost, lai tiešām ieietu tajā iekšējā kodolā, ja tajā in un jaņ enerģijā, kas pārplūst tik harmoniski viens otru papildinot. Ja? Tas ir iekšēji vienots harmonisks cilvēks, kurš šo in un jaņ var noturēt savā sirdī. Ja, un par to mums stāsta arī Krists un Marija Magdalēna. Es nolasīšu viņu vēstījumu. Vienmēr ziniet, ka esam jums blakus. Mēs esam pateicīgi par kobrīžiem un par to, ka mūs aiciniet. Tie mirkļi ir mums kā svētki, kad cilvēciskais satieks ar dievišķo. Tāpat kā jūsos, arī mūsos ir šīs abas puses, un tās mūs vieno. Viss iekšējais gaismas potenciāls ir virzīts uz to, lai jūs šajās abās pusēs ar sevi satiktos un savienotos. Kaut arī esat uz zemes savā ķermenī, kāda jūsu nozīmīga daļa ir savienota ar debesīm. Un jo vairāk esat uz zemes, izprotot un pieņemot savas tik daudzās un dažādās izpausmes caur ķermeni, matēriju, prātu un jūtām, jo vairāk kļūstat vienot ar debesīm, kas dzīvo jūsos. Tas ir kā liekot sēklu pēc sēklas auglīgā augsnē. Jūs ar laiku vēršat skatienu pretī debesīm un aiciniet sauli un gaidat svētību caur ūdeni, lietu. Viss, ko esat piedzīvojuši, ir bijis un ir augstākā spēka vadīts. Kosmosa likumi ir nemainīgi, un tie turpina ietekmēt jūs. Tas, uz kurien jūs ved zeme un debesis, ir sievietes un vīriešu satikšanās. Visa planēta ir izslāpusi pēc šī notikuma. Zeme arvien vairāk caur savām izpausmēm rāda, ka kaut kas nav kārtībā. Kāpēc karojat viens ar otru? Kāpēc tik grūti ir paspērt solīt pretīm un palūgt piedošanu? Kāpēc pazeminat sevi un citus? Tas ir dēļ tā, ka vēl tik maz cilvēku uz zemes vispār ir piedzīvojuši mīlestību tās dievišķā izpausmē. Daudz runājot par un ap mīlestību, tas paliek tikai prāta līmenī. Jo, ja cilvēki turpina noniecināt sevi un citus, iznīcināt ar vārdiem un ķeras arī pie ieročiem, tad nav šīs jūtas, kā mīlestība vēl piedzīvots. Ir atnācis pretpolu laiks. Tas ved pie šīm galējām izpausmēm cilvēkos un uz planētas. Bet tajā ir kosmosa likums. Ir jāpiedzīvo pretpoli, lai spētu tos satuvināt un apvienot. Arī jums sevī ir jāizdzīvo šī pretpolu cīņa, lai sajustu sevī tiecību tos pārvarēt. Tikai tad, ja apstājaties un varat doties uz citu izvēli, uz miera izlīgumu un savienošanos.
ja neilgā laikā izdzīvojat sevī naidu un mīlestību, tas nozīmē, ka esat savas esības epicentrā. Jūsos ir plaša jūtu gamma, un tieši tagad esat izvēles priekšā. Pretpoli ir kā spēki, ko varat sevī samierināt un turpināt iet ceļu, kad tie jūs ārda un iznīcina. Tāpat kā uz zemes ar vien vairāk būs karstie punkti, tikpat karstas kļūst cilvēku iekšējās pieredzes. Tāpēc esiet apzināti, vērojiet pirms izdarat izvēles, esiet kopā ar savējiem un palīdziet citiem. Tik daudziem tas ir vajadzīgs un būs vēl svarīgāks ar katru mirkli. Vienmēr ar jums, Kristus un Marija Magdalēna. Jā, un arī tas, ko mēs pēdējā laikā no dabas pieredzam, jā, it kā liekas tik destruktīvas izpausmes, jā, par ko tas, tas arī ir tāpēc, kad ir šī enerģētiskā spriedze. Un tieši kuros reģionos, jā, tas notiek, jā, tad mums ar to rāda, jā, ka tajās pusēs ir visvairāk šī sakāpinātā, šī enerģētiskais stāvoklis, ja, un kā viņš var atbrīvot, ja, lai viņš nespiestu tik ļoti virsū uz cilvēkiem, ja viņš iziet caur tādām dabas dažādām izpausmēm, ja, un kāds no tā cieš vairāk, kāds cieš mazāk, bet mums ir, kā saka, visu laiku ir jābūt tādā enerģētiskā gatavībā, ja, ko man tajā brīdī teica gaismas spēki, ir ļoti svarīgi ieklausīties, kur tev ir jābūt. Ja mums ir lemts būt pasargātiem, ja, tad vai mūsu dzīves vietu pasargās, ja, vai mūs aizvedīs uz tādu vietu, kur būs miers. Ja, tāpēc arī tik svarīgs ir šis darbs ar eņģeļiem, ja, jo eņģeļi atver mūsu intuitīvo darbu, mūsu spēju ieklausīties sevī, sadzirdēt savu sirdi. Ja kaut gan prāts liekas neloģiski, priekš kā mēs braukšu pie tās māsītes uz Jēkabpili brīvdienās. Ko es viņu 5 gadus neesmu redzējis, es pat neatceros, kāda viņa izskatās. Jā, bet ieklausies sirdī, jā, tev sūta uz Jēkabpili, brauc uz Jēkabpili. Sūta uz Tallinu, brauc uz Tallinu. Jā, tā tad tiešām sadzirdēt, kā gaismas pasaule ar mums runā. Jā, sākumā prāts pretosies, viņš teiks, nē, tas nav loģiski. Jā, bet ja mēs ieklausīsimies sirdī, ticiet man, mēs būsim tieši tur, kur mums ir jābūt. Jā, un kā tur būs, tas ir atkal. Varbūt mums ir tieši jābūt tajā epicentrā, lai to piedzīvotu. Varbūt mums ir jābūt maliņā. Jā, tā kā šī ieklausīšanās sevī ir ļoti, ļoti svarīga un ar katru brīdi būs arvien svarīgāk. Ja, tāpēc arī mūs atver tieši šīs garīgās pasaules klātbūtnē, garīgās pasaules sajūšanai. Un tātad ķersimies pie šī galvenā jautājuma, ja, kurš, protams, kā es teicu, ir bezgalīgs, bet es gribu tādu jaunu niansi iedot jums atkal, varētu teikt, jaunu mājas darbu līdz lauvas vārtiem. Ja paskatīties, kāda ir mūsu attieksme attiecībā pret vīriešiem un kāda mūsu attieksme attiecībā pret sievietēm. Ja, tas raksturo mūsu iekšējo sievišķo un vīrišķo enerģiju. Un, ja vīrietis kaut kādā veidā tiek samazināts, nenovērtēts, noliegts, ja, varbūt tur kaut kādu kolēģi vai kaut kādu savu tuvinieku vai kā, mēs kaut kā līdz galam nenovērtējam, tad tāda ir mūsu arī katras attieksme pret savu iekšējo vīrieti, ja, pret savu iekšējo spēku. Ja, jo vīrietis tā ir rīcība, tā ir darbošanās. Tātad tā ir spēja mainīt, realizēt, ievest jaunus projektus, ja, un vienlaikus sajust šo enerģiju sev blakus kā ļoti atbalstošu.
Un te var nākt līdz kaut kādas programmas no bērnības. Varbūt pat liekas ar prātu, nē, tas vairs nav par mani, tas uz mani neatiecās, tā mamma un omīte un tās tur visas viņas tur ņēmās ar tām programmām. Bet ticiet man, kaut kur zemapziņas līmenī tas vēl var strādāt. Ja, jo kāda tad pamatā ir mammas programma? Nu, ne pamatā, bet viena no izteiktākām programmām ir tā, kad vīriešiem nevar uzticēties. Tā ir. Ja, jo varbūt mamma nevarēja uzticēties savam tētim, tātad viņai atkal dzīvē iedod atkal tādu vīrieti, ja, kurš neatnes laikā naudu mājās, neiznes laikā miskasti, varbūt tādam arī nevar uzticēties. Ja, saprotiet, visu laiku ir kaut kāds pieprasījums, ja, kas netiek realizēts. Ja, vēl ir šīs šķirtās ģimenes, ir tik bezgalīgi daudz stāstu, ja, un katrai no mums tas ir savādāks. Jo man arī liekas, es arī tā mēģinu ar vien dziļāk un dziļāk ieiet šajās enerģijās, mamma un tēti un tajā atmosfērā, kādā mēs uzaugām. Man liekas, visi jau viņi tur tā savā starpā tur kā bišķiņi pakašķojās, bet tā samērā labi dzīvoja. Bet es kaut kur to pamanīju un tagad, un to arī ierauga arī sevī, kad mamma kaut kur tomēr tēti, tā kā mēģināja, tā kā, mums ir tāds vārds nolikt, tā kā mazliet piezemēt. Ko tad tur viņš, vai ko tad viņš tur saprot, vai tad viņš visu tur ir redzējis, vai tad viņš to ir lasījis. Saprotiet, it kā mēs jau teorētiski saprotam un redzam, ja, mans tēvs brīnišķīgs cilvēks un tā tālāk, bet tā kā mēs caur to mammu to enerģiju paņemam sevī, tā kā caur mātes pienu, ja šī programma arī kaut kur var mūsos izpausties, ja, un mēs varam šo pretējo plūsmu. Ja, un šeit mums ir jāmēģina ieskatīties dziļāk. Ja, kad mēs to, protams, varam arī kaut kur dzīvē realizēt, bet tas izpaužas mūsos iekšā, mūsu iekšējā pasaulē. Tas nozīmē, ka mēs arī savu iekšējo vīrieti, savu vīrišķo enerģiju neesam novērtējuši, vai nolieguši, vai nepieņēmuši. Un no šejienes rodās šie daudzie stāsti, ko es vēroju dienā, eņģeļu skolā. Vai man sanāks, vai es esmu pietiekoši laba, ne to es nevaru atļauties, un šito te sevis mazināšanu, ja, gandrīz katra, man liekas, ir piedzīvojusi ļoti brīnišķīgi, kad ir ar to strādāts, un tas ir pārvarēts, ja, jo tas ir mūsu pārvarāmais process, ja, bet mums ir jāpaskatās, no kurienes tās saknes aug, ja, un jāiet dziļāk šajā programmā, ja, un jāmēģina ienest tādu pēc iespējas atvērtāka, pieņemošāka vibrācija tieši pret iekšējo vīrišķo enerģiju. Un tad pēc tam ir nākamais solis. Ja? Var arī būt, ka, piemēram, tā mammai nav bijis viegli ar to tēti. Bezgalīgi daudz ir stāstu. Ja? Kāds aiziet pie draugiem, kāds sēž darbā, ja kāds sēž makšķerē un tā tālāk. Ja? Viņai pietrūk šīs enerģijas. Un tad, kad viņa saka, uz vīriešiem nevar paļauties, man pa visu ir jāatbild pašai, iedomājieties, kāda tur aiziet programma. Man pašai sakostiem zobiem, viss ir jādara, man pašai ir sava vieta uz zemes jāiekaro, ja man pašai par sevi ir jāgādā, ja, jo es nevaru paļauties uz vīrišķo enerģiju. Ja? Un te atkal sākas tas process, kad neizējot šo sievišķo ciklu, ja, kas ir sievietes cikls ir paļaušanās, plūsma, uzticēšanās savai vīrišķai enerģijai, viņa uzreiz ielec vīrietī, ja, un te mums dzimst, kas ir diezgan arī apkārt izplatīts, šīs pašpārliecinātās biznesa sievietes, ja, kuras ir paņēmušas šos vīrišķos uzdevumus, ja, jo viņi saprot, ka tas vīrietis par mani nevarēs parūpēties, ir ielikts programma, man pašai ar visu ir jātiek galā. Ja, un, diemžēl, šī programma atkal tiek nodota tālāk un tālāk un tālāk. Ja. Man pašai par sevi ir jāparūpējās. Kā notiek ar vīrieti? No kurienes vispār rodas vīrietim?
tāda programma, jā, un kāda ir vīriešu programma, viena no izplatītākām. Ja mēs šodien tikai iezīmējam šīs līnijas, bet es ceru, ka jums kaut kas aizķersies, un jūs varēsiet paturpināt pašu šo darbiņu kopā ar savu eņģeļu komandu. Vīrieši viena no izplatītākām programmām. Viņām visām vajag vienu un to pašu. Un ko viņām vajag? Ja viņām vajag naudu. Ja, viņas visu laiku kaut ko no manis grib. Viņas visu laiku kaut ko no manis grib. Un te mēs varam, lai mēs vispār varētu teikt, sāktu izprast, kas ir vīrietis un kas ir sieviete, mēs varam tā kā mēģināt ielekt vīrieša dzīvē. Ja? Varbūt tas kaut kur atsauksies arī ar vīrieti, kas ar jums ir bijis kopā vai ir kopā. Ja viņš tādā veidā ir izteicis tādu programmu, ja, kad visu laiku no viņa kaut ko vēlas, tad iedomājieties to mazo puisīti, ja, vai pusaudzi, kuram blakus ir mamma, kura savu mīlestību izrāda par rūpēm par viņu. Ja, jo tādu patiesu beznosacījumu mīlestību, tādu dziļu pieņemšanu, vispār ir diezgan grūti noturēt visu laiku tādu lauku. Ja, mums arī jāpaskatās, arī pagātnē, ja, jo, tomēr tā bieži vien tieši tā rūpe un tā aprūpe tiek uzskatīt, ka tā ir mīlestība. Un tā arī ir. Ja tā mamma mīl tieši tā, kā viņa var. Ja, caur šo rūpi par to bērnu. Bet viņai arī ir jāparūpējas, lai viņš mācētu visus darbiņus. Ienes malku, kādreiz vēl malku kurināja, un izdari mājas darbs, iztīri istabu, izdari to. Visu laiku no viņa kaut kas tiek prasīts, un viņš nekad nebūs pietiekoši labs. Ja, un līdz ar to tā kā asinīs jau ieiet šī programma, ka sieviete visu laiku kaut ko no manis grib. Ja, un ar tādu vibrāciju, ja viņš sāk veidot attiecības. Ja, un tikko tā sieviete kaut ko paprasa, viņa atkal kaut ko no manis grib. Atkal mana mamma. Ja, un iedomājieties, cik ir sievietei jābūt mīlošai, ja, cik ir jābūt atvērtai viņas sirdī, ja viņu spētu tā paiet atpakaļ un ieraudzīt, kas aiz tā visa stāv. Ja, viņa spētu iedot to mīlestības lauku, kurā viņš varētu dziedināt šo savu bērnības traumu, ja, un nest šo nesaņemto mīlestību, ja, un spētu sakārtot un saprast, ka nevienmēr sieviete no viņa kaut ko grib. Ka viņa var viņu arī mīlēt. Vienkārši tāpat. Un es domāju, ka tādas enerģijas ir arī mums visapkārt. Un tāpēc tas mūsu uzdevums, ja, ir arī paskatīties, ja, piemēram, kāda ir mūsu attieksme. Mēs runājam tagad par vīrieti, bet kā mēs varam arī savu iekšējo sievieti izprast. Ja, paskatīties uz to, kādas ir mūsu attieksme pret sievietēm. Tāda ir mūsu attieksme pret sevi pašu. Ja mūs kādā sievietē kaut kas kaitina, vai ārējais izskats, vai, piemēram, kā viņa uzvedās, ja, vai viņa ir darbā pietiekoši vai nepietiekoši kompetenta, ja, vai kā viņa tos bērnus audzina. Ja, saprotiet, tas viss stāsts ir par mums. Tas ir tas, par ko kā mēs sevi kā sievietes neesam pieņēmuši. Un varbūt arī tur arī nenozīmē, ka tur viss ir kārtībā un mēs ieraugam to nekārtību. Ja, bet tas nozīmē, ka mūs kaut kas ievibrē, kaut kas mūsos saceļās. Ja, ir tādas situācijas, ka mēs vienkārši, es domāju, ka tur viņai būtu labāk derējis, piemēram, gaiši zilā toņa blūzīte. Ja? Tas viņu tā kā izceltu un padarītu maigāku. Ja? Tas vienkārši mēs tā kā ieraugam krāsu spēli un tā tālāk. Ja? Bet vai tur mēs noliekam un samazinām otru cilvēku, ja tas ir pavisam savādāk. Ja? Tātad, jebkurā gadījumā ir jāpaskatās, lai izprastu sevi, kas man attiecībās uz citām sievietēm vēl kaitina. Ja, un to uzreiz var redzēt, tā nav tā, ka mēs neitrāli skatos, jā,
Nu, redz, kā viņa, tas bērniņš tur, viņai tur, nezinu, smilts ber uz galvas virsū. Neko spēļu laukumā. Nu, neko gan jau tiks galā. Jā, bet ja mēs esam sašutuši iekšēji par to un gribam vēl kaut kur iejaukties, ja, tas nozīmē, ka mēs arī iekšēji jūtamies, ka mēs netiekam galā ar savu bērnu, ja, ka mēs neesam pietiekoši labas mammas, ja, kad, mēs nedodam to, ko mūsu bērnam vajag. Ja? Tātad tie būtu tādi divi virzieni, kuros es iedvesmot jums ieskatīties. Ja? Vienkārši kāda ir mana attieksme pret vīriešiem, tas nenozīmē, ka pret tuvākiem. Vienkārši. Ja? Tātad mēs kaut ko ieraugam, pierakstam. Ja? Kāda ir mana attieksme pret sievietēm? Ja, un tā var būt pilnīgi kaut kāda nepazīstama sieviete, ja, vai varbūt kaut kāda darba kolēģi, ja, un mums kaut kas viņā netik īpaši patīk. Ja, un tā tad paskatīties, kas tās par jomām, kur mēs vēl sevi neesam līdz galam pieņēmušas. Ja, tas ir tāds izzinošs process, viņš, protams, nav viegls, ja, jo fokus ir jāvērš uz sevi, uz iekšieni. Ja, bet tikai uzdodot jautājumus, mēs saņemam atbildes. Ja, un tad mēs varam pakāpeniski iet uz šo enerģiju līdzsvarošanu. Un tā laikam galvenos virzienos es padalījos, ja, lai mēs varētu teikt tādu padziļinājumu mēģināt ienest tajā sievišķajā, vīrišķajā enerģētiskajā plūsmā. Jo, ja mēs tiekam ar to galā, ja, ar šo divu plūsmu izprašanu, ja, tad mēs varam, ja, tikai varam sākt varēt šīs enerģijas, ja viņas ir salīdzsvarotas, viņas var sākt mēģināt arī satuvināties viens otram un satikties. Ja, tāpēc es arī iedrošinu būt vērīgiem, un tomēr arī pēc Kristus principa godīgiem un skatīties uz notikumiem ar atvērtām acīm. Ja, jo, ja mums mēģina iestāstīt, ja, ka mēs jau tur esam kaut kādā beznosacījuma mīlestībā iegājuši, ja, nezinu, 4., 5. dimensija, ja, tad mums par šiem jautājumiem vairs nebūtu jārunā, saprotiet, ja, lai nav tā ilūzija, ja, tas arī ir pretspēku spēles. Ja, jo viņi negrib, lai mēs tur tā iedziļinātos un izprastu, jo tad mēs atradīsim īsto izeju, to adatas aci, ja, pa ko rakstīts svētajos rakstos. Un viņa patiešām ir maza šī izeja, ja, jo pirms tam ir jāiegulda bezgalīgi daudz darba, lai mēs kļūtu tik maziņi, jeb tik kompakti gaismā, savā gaismā, ja, lai mēs caur to adata aci varētu iziet. Ja, jo mēs tur neko lieku nevaram paņemt līdzi, neko. Visu, par ko mēs te šodien runājām, ja, tas viss ir jāatstāj aiz sevis. Ja, mēs esam kompakti, mēs esam vienoti, ja, mēs esam tā kā tādā dziļā, kompaktā, vienotā spēkā savienot. Ja, un tad mēs varam iziet ārā. Ja, no šo enerģiju ietekmes, ja, no tā, kas mūs ietekmē uz vienu vai uz otru pusi. Ja, un ja cilvēks saka, ka viņš nevar būt mierā, ka viņu visu laiku kaut kas tur satrauc, ja, kad viņš nevar līdzsvaru noturēt un harmoniju, tad tas ir stāsts tieši par to, par sievišķās un vīrišķās enerģijas nelīdzsvaru. Ja, un mums ir jāmeklē visi šie veidi, visas iespējamās prakses, ja, lai mēs to centru sevi atrastu. Ja, kā es jau dalījos sākumā, man ir šī eņģeļu prakse jau gadu desmitiem, un ar viņu var visus jautājumus risināt. Ja, bet te var arī palīdzēt elpošanas prakses, te var palīdzēt iešana pa laika līnijām, jā, varbūt ir tiešām kaut kāds samilsis jautājums, un es nevaru saprast, kāpēc mani tas visu laiku atgriež šajā situācijā. Jā, bet mums ir arī brīnišķīgais erceņģelis Raziels 2. kursā, kurš palīdz, jā, šos jautājumus izprast un risināt. Tā kā ir bezgalīgi daudz iespēju. Un
jo ātrāk mēs sākam šīs iespējas pielietot, ja, jo tā izeja, ja varētu teikt tā balva, un tas gandarījums, tas iekšējais gandarījums ir tas vieglums, ja, tāds iekšējs vieglums, pieņemšana, prieks. Ja, tas nozīmē, ka mēs jau esam šīs enerģijas jau iekšēji sabalansējuši sevī. Ja mēs esam vienlaikus intuitīvi, ja, kas ir sievietes uzdevums, un vienlaikus mēs esam aktīvi. Ja, tāds varētu teikt, intuitīvi aktīvais princips vada mūsu dzīvi. Ja, tas ir šis līdzsvars, šis balans starp sievišķo un vīrišķo. Ja, tas nenozīmē, ka mēs tur tikai vienai enerģijai dodam prioritāti. Ja, tātad mēs esam tikai tur intuitīvi, meditatīvi. Ja, un tad mēs neesam šeit uz zemes, diemžēl, iezemēti. Ja, mums ir jābūt arī praktiķiem. Ja, tātad garīgiem praktiķiem šeit uz zemes. Ja. Tas ir tas intuitīvi aktīvais princips. Ja, kad abas enerģijas ir kopā. Ja, un šodien mūsu meditācijā tāda brīnišķīga arī pieredze mums tiks dota, un es ceru, ka tas mums arī palīdzēs šo procesu tā kā dziļāk izprast un ienest sevī. Un, protams, ar mums kopā būs Kristus un Marija Magdalēna šajā meditācijā. Un, protams, arī visi citi sakrālie pāri. Un ar tiem mēs mācāmies 3. kursā, ja, kas ir jau beidzis eņģeļu skolu, tad jūs jau arī visus citus sakrālos pārus pazīstat un varat arī viņus aicināt mūsu enerģētiskā laukā. Protams, Izīda ar Ozīrisu būs, ja viņi bija mums pagājušajā nodarbībā, ja viņi tur šo lielo lauku, ja mēs atrodamies dievietes Izīdas spārnu ieskāvumā. Ja, bet Kristus Jēzus un Marija Magdalēna, viņi dos mums tādu pieredzi, kad Kristus savienosies ar mūsu iekšējo sievieti. Ja, un tātad mēs sajutīsim to, kā ir būt sievietei, ka tev blakus vīrišķais spēks ir kā Kristus. Un mūsu iekšējais vīrietis saņēmis atkal atbalstu no Marijas Magdalēnas. Ja? Tātad mūsu iekšējais varošais spēks, darbīgais spēks sajutīs, ka viņam blakus ir tāda enerģija kā Marija Magdalēna. Ja? Un to praksi izmēģināsim šodien, kā mēs to varēsim ienest savā sirds telpā. Un pēc tam mums ir iespēja to arī ikdienā praktizēt, ja, tātad dzīvot kopā ar šo pāri. Ja viens, protams, kad mūsu iekšējo sievieti stiprina Marija Magdalēna, ja tas ir, varētu teikt, sieviete pret sievieti tiešais darbs. Ja es sajūtam Mariju Magdalēnu kā savu vadošo enerģiju, ja kā mūsu skolotāji, ja kas māca būt šajā līdzsverā. Ja Kristus ir mums kā skolotājs, kā garīgais atbalsts, kā tēvs, kā ceļš pie tēva. Ja? Es un tēvs esam viens. Ja, bet šeit atkal pavisam cita tāda garīga mistērija, ja, ko mums gaismas spēki dos šo iespēju piedzīvot. Nu ko, dosimies meditācijā, būs arī jauna lūkšana no gaismas pasaules, no tām, kas būs jaunajā grāmatā. Es atkal sākos. Jā, tāds zīmīgs nosaukums. Es atkal sākos. Man ļoti patīk šis process, kad es atkal sākos. Tas ir, tu atkal tā kā liec jaunu lapu iekšā un nebaidīties arī atstāt veco lapu. Jā, jo, ja viņi jau ir pierakstīta pilna, tad liekam jaunu iekšā un atkal kaut kādu jaunu pieredzi. Dodam sev iespēju piedzīvot, vai ne? Tāpēc jau mēs šeit esam, dēļ šīm pieredzēm. Nu, ko varam? Arī svecīta varbūt jums jau ir aizdegta. Jā, kāda eļļiņa, kas mums te šodien no pirmā čakra atnāca, jā, tā tad ar pamatiem pastrādāsim, sasmaržojamies, piepildām enerģētisko lauku. Jā, kam ir priekšā Marijas Magdalēnas un Kristus Jēzus bildīte, varat nolikt, jā, lai viņa spēcina šo lauku, piepilda mūsu enerģētisko. Un izdaram iekšēji ieelpu un izelpu.
Esam tagad un šeit un tagad. Lai aiziet tās, kam jāaiziet. Mēs esam šajā mirklī, šajā šeit un tagad. Atverot ar vien plašāku savu garīgo sirds telpu, mēs arī nostiprinām savu vertikāli. Lai nostiprinātu savu vertikāli, mēs aicinām Erceņģeli Mihēlu. Erceņģeli Mihēlu, Erceņģeli Mihēlu, Erceņģeli Mihēlu, lai tavs garīgais zobens ir mūsu savienojums starp zemi un debesīm. Erceņģeļa Mihēla gaismas stars no avota, no radītāja, jo arī Erceņģeļa Mihēla zobens ir kaldināts Dieva sirdī. Tādu mīlestību nes šis Erceņģeļa Mihēla stars. Jo mēs dodam iespēju šai enerģijai savienoties ar savu augstāko es, tātad ar savu augstāko potenciālu, pieskarties vainagčakrai un lēnām un plūstoši piepildīt mūsu gan fizisko, gan garīgo mugurkaulu. Un vienlaikus mēs pieaicinām arī Erceņģeļa Mihēla sievišķo pusi, Erceņģeli Mišeli, lēdiju ticība, Erceņģele Mišela, Erceņģele Mišela, Erceņģele Mihēla sievišķā plūsmu. Jā, lai tavs gaismas zobens, kas ir savienots ar Erceņģeļa Mihēla gaismas zobenu, savijās kopā kā divas liesmas, kā divas enerģijas. Jā, jo visa visuma pamatā ir šīs divas plūsmas. Sievišķā, vīrišķā, došana, ņemšana, gaisma un tumsa, diena, nakts, ziema, vasara. Un caur jums, caur jūsu klātbūtni un šīs enerģijas plūsmu, mēs dodam sev iespēju ieintegrēt savos dzīves pamatos šo abu enerģiju savienojumu. Un pa fizisko mugurkaulu iztaisnojot to un piepildot arī mūsu enerģētiskos centrus, tātad smalko mugurkaulu, enerģija plūst no vainagčakras uz trešo aci, uz kakla centru. Jā, un tā kā varam pat izjust, ja mums ir sajūta, ka gribas pakustēties, tad arī atļaujiet sev to, tādā veidā piedzīvojot, ka enerģija plūst uz leju. Jā, tātad pa kakla skriemeļus varbūt tur iekustina, liek izkustināt viņus. Tad lejā pa sprandu tur uz sirds centru plūst enerģija. Tad vēl tālāk uz saules spinumu, jā, tā kā dodas vēl tālāk. Jā, katra mēs ejam savā centrā, bet būtu svarīgi, lai mēs šo enerģiju tā kā iekalibrētu savā gan fiziskajā, gan garīgajā mugurkaulā. Ja, jo mūsu mugurkauls, viņš arī ir mūsos arī 7 visos mūsu ķermeņos. Tad otrais sakrālais centrs. Tad līdz pirmam centram mēs aizejam. Ja, līdz astes kaulam. Ja, tātad, ja mēs no mugurkaula skatāmies, tad pirmais mūsu dzīves pamati ir tur astes kaulā, ja, un arī mūsu orgānos. Un tad varam šo enerģiju laist lejā pa kājām, augšstilbi, ceļi, apakšstilbi, pēdas. Un savienojums ar zemi, varam vēl piesist papēdīšus.
pie zemes šeit un tagad, tagad un šeit. Un no pēdām aiziet savienojums ar zemes zvaigzni un pēc tam ar zemes sirdi. Un mūsu elpa ir vienota ar zemes un kosmosa vienoto pulsāciju. Mēs tā kā ieelpojam kosmosu, visumu, planētu Zeme un to, ko mēs izelpojam. Ja mēs piepildām to atmosfēru, kurā mēs dzīvojam. Ja mēs paši radām telpu sev apkārt. Ja no mums ir atkarīgs, ar kādiem spēkiem, ar kādām enerģijām mēs esam savienoti. Ja, un tagad esot starp zemi un debesīm, starp zemes sirdi un kosmisko sirdi, un esot savienojumā ar erceņģeli Mihēlu, viņa sievišķo pusi Mišelu, ar šīm vibrācijām izelpojot, mēs piepildām apkārtējo telpu sev. Mēs radām lauku sev apkārt, ja, no šīm augstajām vibrācijām. Un tas ienes mūsos tādu iekšēju mieru, vieglumu, paļaušanos, uzticēšanos. Un ar katru elpas vilcienu mēs arī veidojam tādu horizontālu paplašinājumu savā garīgajā sirdī. Ja, varam tur atvērt, piemēram, kādu skaistu dabas vietu, kur vienlaikus spēcīga ir dievišķā zeme, ūdens, uguns, gaiss. Ja, un arī ēteris piepilda mūsu garīgo telpu. Un vēl dziļāk ieelp, vēl lielāks plašums. Ja, tas varbūt rada tādu iekšējo brīvības sajūtu, tādu iekšējo spārnu sajūtu, vieglumu. Ja, es esmu šeit starp zemi un debesīm, ja, un eņģeļi un erceņģeļi, gaismas skolotāji sniedz man nepārtraukti savu atbalstu. Ja, man tikai ir jāpaiet kāds solīts viņiem pretī. Un tagad mēs arī paiesim solīti pretīm šim brīnišķīgajam skolotāju pārim šim sakrālajai sievišķībai un vīrišķībai, Kristum Jēzum un Marijai Magdalēnai. Kristu Jēzu, Kristu, tava dzīvā gaisma, kopā ar dzīvo Marijas Magdalēnas klātbūtni ienāk mūsu esībā un pieskaras mūsu sirds telpai. Ja, viņu ienākšana, viņu pieskāriens mūsu garīgajai sirdī arī var ienest tādu kā pacēlumu vilni, ja, tādu papildus enerģētisko plūsmu. Ja, bet varbūt arī kāda sāpe var parādīties sirdī. Tas nozīmē, ka viņi ver durvis mūsu iekšējās durvis vēl plašākas, spēcīgāks, jaudīgāks, ja viņi var atvērt un ieiet mūsos dziļāk šajā brīdī. Ja, lai varbūt kāds iekšējais mūsu process, kāda iekšējā mūsu notikums tiktu dziedināts. Un vienlaikus mēs aicinām mūsu garīgajā sirdī aktivizēties mūsu sievišķai un vīrišķai plūsmai. Ja, viņi varbūt atnāk kaut kādos tēlos, varbūt ziedos, varbūt krāsās, vai vienkārši mēs zinām, ja, kad ir mums abas šīs enerģijas, ja, gan sievišķā, gan vīrišķā.
Un tagad šie divi mūsu iekšējais pāris, mūsu sieviete un vīrietis, satiekas ar šo augstāko vibrāciju, augstāko planetāro vibrāciju, sakrālo pāri ar Kristu un Mariju Magdalēnu. Un Kristus ieskauj mūsu iekšējo sievieti, sniegdams viņai to enerģiju, to vibrāciju, kas viņai ir tik ļoti vajadzīga šobrīd. Varbūt viņa visu dzīvi ir gaidījusi mūsu iekšējā sievišķā enerģija, tieši šo dzīvā Kristus klātbūtni, kas dod viņai iespēju pieņemt savu sievišķību, tās dievišķā izpausmē. Vienlaikus Marija Magdalēna sniedz atbalstu mūsu iekšējai vīrišķai enerģijai. Ja varbūt tieši mūsu iekšējam spēkam bija vajadzīgs šis dievišķās, sievišķais pieskāriens. Kas darītu viņu iekšēji maigu, mīlošu, pieņemošu, nepieprasošu pret sevi, bet tieši dziļi pieņemošu, saudzējošu, mīlošu. Un arī līdz ar to arī mūsu pieredzes ar vīrišķo enerģiju, varbūt ar savu tēvu, ar dzīves vīriešiem, dažādiem dzīves notikumiem, šajā procesā var tikt dziedinātas, kas katrai mums tas ir paredzēts šobrīd pēc augstākā dievišķā plāna. Un šo enerģiju iedarbības rezultātā, ja mainās mūsu iekšējā sievišķā un iekšējā vīrišķā enerģija, viņa ar vien vairāk iegūst to dievišķo uzdevumu, šo dievišķo nospiedumu, kā tas ir paredzēts pēc augstākā dievišķā plāna. Kā Dievs to katram mums ir paredzējis. Ja, un viņš ir paredzējis šīm enerģijām dzīvot mierā un līdzsvarā, dziļā pieņemšanā un pazemībā vienam pret otru. Ja mēs spējam to ienest savā iekšējā telpā, tad mēs to varam ienest arī savā dzīvē, pateicībā. Katra diena atver man jaunus apvāršņus. Es dodos tiem pretīm, ļaudamās pieredzēm, ko ir izvēlējusies mana dvēsele. Lai atrastu ceļu, piedzīvoju gan kāpums, gan kritums. Uzticoties savai sirdsbalsī, ar vien vairāk izdodas atgriezties uz savas gaismas takas. Te ir silti un droši. Katra tāda apzināta atgriešanās vairo manī spēku iet, izzināt un pieredzēt. Katra būšana vienā vai otrā pusē ir kā pieskāriena dvēselē, lai tā apgūtu jaunas toņkārtas. Un iekšējā vibrācija ved tuvāk dievišķai liesmai, kas apvieno sevī visas pieredzes. Tā ir vienojošā gaisma, kurā satiekas pretpoli un maigi pārplūst viens otrā. Te nekas netiek atdalīts. Viss ir pieņemts un savienots. Tas dod iespēju pacelties uz jaunu spirāles loku. Tur mana iekšējā sievišķā būtība saņem atbalstu no vīrišķās plūsmas, vienlaicīgi iedvesmodam to jauniem varoņdarbiem. Tā mēs saplūstam, atdalāmies, un lai atkal satiktos vienojošā telpā, dievišķās mīlestības liesmām. Ja, un tagad, pateicoties šim darbam, ko mēs atļāvām
sevī paveikt, pateicoties lielo arī gaismas spēku klātbūtnei un Kristus dzīvējai gaismai un Marijai Magdalēnai. Mūsos tiek aizdegta šī mūžīgā dievišķā liesma, kas arī ir simbols šo abu enerģiju apvienošanai. Un caur šo dievišķo liesmu, ja mēs varam pacelties augšā pa spirāles loku. Ja te ir šī izeja, šeit ir tā adatas acs, caur kuru mēs izejam. Un paceļamies jau augstākās vibrācijās, jau citā pieredzē, citā dimensijā. Tā tas notiek. Ja, bet par šo iekšējo uguni, par šo iekšējo liesmu visu laiku ir jāparūpējas. Ja, ir vērīgi jāieskatās sevī. Ja, ir jāsajūt, ja mēs no kādas no šīm enerģijām atkāpjamies. Ja, vai nepietiekoši daudz uzmanības tajam veltām, tad mēs atkal aicinām savā sirdī gaismas spēkus. Mēs atkal ieskatāmies savos realitātes dziļumos. Ja, mēs atkal aizdedzam šo liesmu. Ja, un šī ir tā liesma, kas sasilda. Šī ir tā liesma, kas pulcinās mums apkārt citus cilvēkus, jo viņi sajutīs šo beznosacījumu mīlestību, kura piedzimst caur šo abu enerģiju apvienošanu vienā kopīgā ugunī, kas ir mīlestība. Ja, un tagad, esot ar šo pieredzi, ja mēs varam sajust, kāds lauks mums veidojas apkārt, ja kā no šīs liesmas veidot attiecības ar sev vistuvākajiem, ar tiem, kurus satiekam savā dzīvē, dažādiem cilvēkiem, notikumiem. Ja, jo tā ir uguns, kas vienmēr ir aktīva. Ja, viņa ir plūstoši aktīva un ir gatava iesaistīties pieredzēs, notikumos, mīlestības sniegšanā un saņemšanā, ja, jebkurā savā dzīves mirklī. Paldies mūsu skolotājiem, paldies dievišķās mūžīgās mīlestības liesmas pamodināšanai. Ja, tagad mums katram ir iedota šī pieredze, ja, par kuru rūpēties. Un lēnām un pamazām atgriežamies ar šo dziļo pieredzi savā sirdī un rūpējamies par viņu visas nedēļas garumā, lai 8. augustā satiktos Lauvas vārtos. Ja, mēs būsim jau pirms tam pastrādājuši ar sevi, uzdevuši sev jautājumus, atraduši atbildes un pieredzējuši šos dievišķās liesmas, modināšanu sevī, ja, kas ir šis spēks, kas mūs vedīs cauri Lauvas vārtiem uz jaunu spirāles loku, ja, uz jaunu attīstības frekvenci, kura būs kā pamats jaunajam, garīgajam jaunam gadam. Nu ko? Es domāju, ka esam labi pastrādājuši, ja, lai satiktos atkal jaunā pieredzē pēc nedēļas.